Nu čau visiem, šodien atkal dosimies izbraukumā, šoreiz uz Latgali, uz Rāznas ezeru, patusēsim, pastīsimies, iečilosim, maucam. Nē, nu jau, mēs šim dricānos atbraukot. Ritīgi žarīs šodien. Kaut kāds tricārs grādrus. To tēnā noparkošu. Мы могли бы служить в разведке, мы могли бы играть в кино. Мы как птицы садимся. Да, мы вēl braucam lēnām uz Rāznas pusi. Mēs te iebraukuši rajončikā. Neko, oj, oj. Beidzās. Nu, var beidzās muzons. Nu, maucam tālāk. Mums labā pusē tagad kārtīgs negaiss izskatās, ka briest, un mēs viņu tagad mēģinu apbraukt. Nu, vot tā, esam Maltā tagad. Reku upe, laikam Malta. Radars te uz 50. A, nē, mēs uz Rēzekni vairs nebrauc, mēs tagad uz Daugavpils virzienā braucam. A, reku Daugavpils, mēs uz Daugavpils virzienā braucam. Un šitas ir kārtīgs Latgaļu lietu sev. Šeit ir savu, šitais jau nopietnas lietas. Es skatās reāli viņš. Reku, visas mašīnas met mierā. Te tā gāž, ka pilnīgi neko neredz. Lok tīrītājs pašu maksimumu. Tā kā balts siena priekšā. Ah, tik eči, šitais tik lietas. Ot, atbraukuši uz Latgali, ne? Sveicināt Aglonā. Nu redzat, kādi šeit ir laikapstākļi. Braucām gar Topiku, tur bija vesela rinda mašīnām sastājušās arī laikam visu veikalā, tā ka mēs tagad veici ar netiks. Nu skatam, kas būs tālāk. Nu voti joprojām Aglonā, reku ejam uz Topu. Evo šitās mēs uz Rezervu iemāk. Nu tā, mēs ir kārtīgi iepirkušies. Reku, man liels maisi. Šita būs paika veselām trim dienām. Jo projām lietus līst, izskatās, ka tūlīt atkal būs gāziens. Nu tā, reku, mums ir Aglons baziliks priekšā. Esam atbraukuši atkal pie ilgiem laikiem. Mēs tagad ieturēsim pusdienas. O. Apšķirēšu. Uģās! Ja. Jums vējuši pūši. Jā, reku, mēs esam atbraukuši. Tur mēs uzstutēs telti. Nu, reku, ir azars. Un tad, cik es saprotu, ka nākamais tālākais plāns visiem ir tusēt, dzert kaut ko. Mums nav āķi vai tā? Reku, mūsu telci gatavi. Visiem vietas pietiks. Jūs arī laipni aicināt kāpt iekšā. Es jums to parādīšu. Te vietas pietiks visiem. Tā. O. E.
Nu ko, ir pienācis laiks doties čučēt. Tā arī šodien mūsu šīs dienas izbraukumā mūsu Mesakom Padres from the Hood nepiedalījās. Man jau bija saplānots, ka mēs te vakarā, kad satumst braukāt ar bembi un mēģināt nocapēt vietējās meičs. Labnakt! Nē, nu labrīt visiem! Ir jauns skaistas dienas sākums. Re. O, te tā ieprovēja gulēt bembi aizmugurējā beņķī. Es jau teiktu, ka zaši viss... Nu, vispār es teiktu, ka nekāda vainajā var gulēt. Tīri okei, okay. Ir tāds ērts, ādas dīvāns. Kas dīvāns? Beņķis, jā. Spastos pa logu, reka. Jūs jau neredzat tik tālu. Virs ezera tā kā dūmak, tā kā migla. Zini, tā kā agars no rīta ir. Reka, cik ir pulksti? Seši vēl nav. Reku vajadzētu palaist dronu. Bet baigi miegs nāk un ārā augsts ir. Es zinu gulēt. Vai dronu palaist? Reku, es atradu. Vakardienas kafija. Vēsa gan, bet laba. Nu, vot, mēs tagad Demenē esam pie ezera patusējuši. Ezers tur pat palika uz to pus. Nu, tad tagad vēl pabraukāsimies kaut kurā. Vēl šodien mērķis ir aizbraukt līdz Rāznas ezeram. Ja kāds vēl nav iebraucis, tad mēs esam Daugavpils cietoksnī tagad. Labi skaņa dzird mani. Zaši bis atbalsts. Maucam iekšā pa lieliem vārtiem tagad. Reku izējiem pa lieliem vārtiem mūs sagaida divi 15 mm finiera čuvaki ar stroķiem. Pasties kādi visādi šaujamie caurumi. Šaujam lūks, vai es agrāk zināju viss šitos termins, tā kā es Karību jūras pirāts skatījos. Tukšas ielas. Jā, tā kā kaut kādā filmu šitā ir, nezinu, ienākuši, kur films taisa pilsētās. Kā roči Daugavpils svētdienā, te nevien dzīvu dvēseli nav. Ielas tukšas, nezinu, kas notiek, tā kā kaut kādā seriālā staigājošie miroņi. Domā, ka man meklē atkal. Esi uzmanīgs stop uz ceļa. Kāda ceļa? Te viss ir viens bruģis un nevienas kustīga mašīna mēs nav redzējuši šodien. 100 punkti, ka mašīnas būs uzkarsts, man teica, lai es ir... Afigeķ, karsts. Tak, kondiška. Jūs mani redzat? Egu. Veikals kafēnīca. Naucam lūrēt kaut ko iest. Kafēnīca nestrādā, mēs brauc tālāk. Tā, te būs nauda, jā. Mēs atbraukuši uz kara muzeju. Tā, karoči mūs viesmīlīgi sagaida. Esam iekšā teritorijā. Zelta ritenis. Jā, visādi brīnumi.
Reku skatās tālumā ceļš, no teienes nemaz neredz, skatās šī te. Nu, tu redz ceļu. Rekās te aparāti. Kas tie kruķis tik daudz, ka tiem šito te izole nepietīc. Mūsdienās šitādas jakas nevaražo, man liekas, viņa 20 kg. Labi, tik trāk nav, bet nu. No tā, mēs tagad šau uz ēstuves. Kara muzeja izsteigājuši, es teiktu, ka ir vērts apskatīt daudz dažādi interesanti eksponāti. Viss pierakstīts, paskaidrots, kas ir, kā kas strādā, viss izmēri, viss ir klāt. Ko šau ir pierakstīts. Tagad mēs ejam uz ēstuves paēst. Uzpildam bākus tagad. Smalcam tālāk. Tagad mēs atkal uz aglo... Nu tā, esam atbraukoši uz baziliku. Vakar bijām lietas, bet nu tad šodien pastaigāsimies, pastīsimies. Mēs esam Kaunatā tagad atbraukuši, un tur ir tops veikals, un tad mēs pabrauksim uz to pusi, un tad būs Rāznas ezers. Mēs tagad pēc zivīm braucam. Atbraukuši uz točku, te var zivis dabūt. Zivju točka te ir Rāznas ezerā zvejotas un kūpinātas vai kaut kā tā. No, esam atbraukuši. Eku, Rāznas ezers. Zaši bīsim, es jums to nodemonstrēšu. Re, kādu mums ir brīnum šitādi. Brexit. Breksis, jā, zaši bis. Šis iespējams ir šīs dienas pēdējais ieraksts. Mēs esam veiksmīgi nonākuši galamērķī. Mums ir uzstutēt telts un tagad pumpēsim madraci. Ļoti skaists skats pa logārā ir. Uz ezera pusi. Skaistas debesis. Visādās krāsās. Man arī baterijas lādēja sārā un pats es arī lādēju sārā. Es vēl varbūt dronu uzlaidīšu, uztaisīšu kādu smuks kadrus. Un tas ir šodienai viss. Davai, iekam.